Re, viss ēters ir te! Rīgā ir par vienu atjaunotu piemiņas vietu vairāk. Pēc restaurācijas šodien atklāta piemiņas vieta 6. Rīgas kājnieku pulka karavīriem. Tiem karavīriem, kuri 19. Gada novembrī no Aniņmuižas padzina bermontiešus. Šodien ar lāpu gājienu vienlaikus tiek atzīmēta arī 85. Gada diena šai piemiņas vietai. Plašāk stāst man kolēģis Ando Zolpalode. Aicini naidniek viņu vārdus! Tautas tautas sirds. Piemiņas vietas atklāšana sākas pavisam citā piemiņas vietā Rīgā pie autotanku pulka pieminekļa ar folkloras kopas Vilki dziesmā. Gandrīz 2 kilometrus garais lāpu gājiens noslēdzas Rīgā Pārdaugavā Sudrabkalniņā. Vietā, kur precīzi pirms 85 gadiem šajā pašā vietā, tā laika prezidents Kārlis Ulmanis atklāja piemiņas vietu Rīgas 6. Kājnieku pulka karavīriem. Bija tieši pirms 85 gadiem. 31. Oktobrī, un tagad varētu jau teikt, ka patriotu mēnesis ar 31. Oktobra saulrietu, patriotu mēnesis jau sācies. Tā kā es domāju, vai varbūt šo veidot par tradīciju, kad piemineklis netaisnīgi ir tā pazudis no tautas atmiņas. Bet tādā laikā, kad cēla pieminekli, šī bija ļoti vispār redzama vieta, jo šī ceļš, kas mums tiek blakus, mazā Slokas iela, bija Slokas šosē, galvenais ceļš uz Jūrmalu. Gadu gaitā piemineklis cietis no vandāļu uzbrukumiem, to ēdis laika zobs. 2008. Gadā tas piedzīvojis iepriekšējo restaurāciju, bet nulle atjaunots vēlreiz. Mums ir ļoti svarīgi, lai mūsu pašu latviešu zīmes publiskajā telpā dominētu, jo šeit ir Latvija, šeit ir jābūt mūsu vēsturei, šeit ir jābūt mūsu kultūrai, mūsu valodai. Tāpēc arī es redzu to kopsakarībā arī ar, teiksim, kopš Krievijas uzbrukuma Ukrainā sākušos tautas kustību par šo okupācijas laika zīmju. Rīgas pašvaldība norāda, laikā, kad atbrīvojamies no okupācijas varas piemiņas vietām, pašvaldība apņēmusies atjaunot savas nozīmīgākās piemiņas vietas, tās, kas simbolizē brīvības cīņas. Šī vasara tādā ziņā ir ļoti zīmīga ar notikumiem, kad daudz šie viltus vēstures piemiņas tiek aizvākts un savukārt jānostiprina, tā ir mūsu īstā vēsture, ja brīvības cīņas. Vicemērs norāda, ka šīs vietas atgādina, ka brīvību neviens nav dāvājis par velti, tā bija jāizcīna. Savukārt valsts prezidents norāda, mums ir daudz varoņu un daudz šādu piemiņas vietu, kas jātur godā. Zandozo Balodīgors stāds, Latvijas televīzija.